Par to, kāda situācija ir gaidāma dienā, tad dienā debesis dienas pirmajā pusē vēl būs apmākušās un arī mākoņains, bet dienas gaitā tās brīžiem skaidrosies. Jārēķinās, ka dienas otrajā pusē Kurzemē un arī citviet, galvenokārt valsts austrumos un centrālajā daļā ir gaidāmi nokrišņi, slapja sniega smidzinoša lietus veidā, vietām valsts austrumos arī sniega veidā. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no +2 līdz +3 grādiem, līdzīgi arī valsts centrālajā daļā valsts austrumos tās vārstīsies ap 0, nedaudz virs 0, +1, +2 grādi. Ja šobrīd braukšanas apstākļi ir apgrūtināti galvenokārt valsts austrumos, kā arī valsts centrālajā daļā dienas pirmajā pusē vēl saglabāsies vietām aplidojums, bet dienas gaitā jau situācija pakāpeniski uzlabosies ar zilo krāsu iekrāsoti. Tie valsts galvenie autoceļi, kur šobrīd braukšanas apstākļi ir apgrūtināti, bet sliktāka situācija ir uz mazākas nozīmes autoceļiem, tāpat arī uz reģionālajiem ceļiem. Rīgā rīts ir mākoņains, šobrīd gaisa temperatūra +1, +2 grādi, dienā tā paaugstināsies līdz +3, bet diena gaidām lielākoties mākoņaina un arī ar smidzinošu lietu. Pareizais laiks 7 un pēc brīža jau būs 3 minūtes.